Kasīt, ko tu domā par stikla mākslu? Nu, man ļoti patīk. Man patīk mozaīkas. Man patīk mozaīkas un rēbusi. Ja plašāk vajag pastāstīt. Nu, ir labi. Labdien! Labdien! A, ko jūs domājat par stikla mākslu? Neko. Man nevajag točno. Nevajag? Ne, paldies. Bet nepatīk, ja patīk viņa? Nevajag. Ja vajag, tad patīk. A ja nevajag, значит nevajag. Jāsna, paldies. Lūdzu, nav par ko. Heli, ko tu domā par stikla mākslu? Es domāju, ka tas ir kaut kas tāds sakrāls un kaut kas ļoti ēterisks. Un ar to var nodarboties cilvēki, kuriem ir mazliet kaut kāda saikne ar kosmosu. Un kuri ir mazliet tādi sirdī ļoti ļutīgi. Skaidrs. Paldies. Labdien! Labdien! Kāda ābols? A, ko jūs domājat par stikla mākslu? Par ko? Par stikla mākslu. Nav laika man domāt, man jāstrādā. Ko jūs domājat par zemniekiem? Forši cilvēki. Nu, tieši tā. A, ko jūs domājat par stikla māksliniekiem? Nezinu. Grūti atbildēt. Katram ir savu putni, es uzskatu. Nu? Jums ir ābolu putni? Jā. Man ir stikla putni. Es zinu, es sapratu. Jā. Labi, paldies jums. Nav par ko. Ieva, Jā. ko tu domā par stikla mākslu? Ka tur ir sava veida apgaismība. Paldies. Labdien! Sveiki! A, ko jūs domājat par stikla mākslu? Ko mēs domājam par stikla mākslu? Jā. Es domāju par zivīm, nevis par stikla mākslu. Bet, kaut kur bišķiņ jau iesogās tā doma kādreiz. Ja mēs viņu redzētu tieši kaut ko konkrētu, tad jau mēs varētu pateikt. Bet, kas, smalki, aprināt tas cilvēks, kas to var izdarīt, Skaidrs jums. Paldies. Kristiāna, ko domā par stikla mākslu? Ļoti labs mēdījis, tāpatās kā tekstila māksla, tāpatās kā glezniecība, keramika. Tikai galvenais domu tajā. Kā es parasti saku, pirms mērkt otu krāsā, vismaz vajag izdomāt, ko darīt, un pēc tam darīt. Skaidrs, paldies tev. Labdien! Ko jūs domājat par stikla mākslu? Par stikla mākslu, ko jūs domājat? Kas tas ir? Tu stikls un māksla. Saliek kopā ir stikla māksla. Stikls un māksla? Māksla. Super. Super. Patīk. Jā? Man arī. Labi, liels paldies. Skaidrs viss man palika. Artur, ko tu domā par stikla mākslu? Tāda gaismas māksla. Skaidrs, paldies. A, ko jūs domājat par stikla mākslu? Par stikla mākslu? Jā. Pirmreiz dzirdu par tādu. Nebija dzirdējuši nekas? Stikla mākslu? Stikla mākslu. Nav dzirdējusi. Jā, skaidrs, paldies. Tās ir aptiekas produkcija? Medikaments? A, jums ir? Nav, tāpēc es prasu. Nē, es vienkārši pajautāju, ko jūs domājat. Nē, neko nezināju vispār. Ko tu domā par stikla mākslu? Par stikla mākslu es domāju, ka tā ir sarežģīta māksla, interesants materiāls, kas prasa un izaicina cilvēku un prasa no viņa ļoti daudzpusīgu radošumu, bīstama māksla, bet ļoti aizraujoša un skaista. Ko jūs domājat par stikla mākslu? Ļoti augsti novērtēju. Patīk, ja? Jā, man patīk. Labi, paldies. Jā, jauku dienu. Jums tāpat? Oskar? Jā. Ko tu domā par stikla mākslu? Stikla māksla ir caurspīdīga tīra. Redzēt cauri, nemelo. Skaidrs, paldies tev.
Labdien! Labdien! Sakiet, ko jūs domājat par stikla mākslu? Neko saviem sfērā neorientējos. Nekad neko nesat? Nē, stikla māksla neorientējos. Man sports interesi tā, bet tā stikla māksla tur galīgi garām esmu. Tā, ja? Jā. Skaidrs, paldies. Tiešām, stikla mākslā neorientējos. Paldies. Es atceros, agrāk bija skaisti līvāns stikls, tur visādi no stikla pūka taisīja. Jā, tur bija tāds smuks. Par līvāns stiklu es atceros, man bērnībā bija visādi šķīvi skaisti, bija viss no stikla. Bet tagad tas jau nav, tas viss ir likvidēts. Tas ir likvidēts. Jā, kādēļ? Tu taču ir vēl muzejs Līvānos. Uz Vilo, jā. Paldies, jā, skaidrs. Rūči, ko tu domā par stikla mākslu? Stikla māksla? Nu, man ir liels respekts, jo man bail no stikla. Vienreiz mēģināju un pilnīgi nekas nesanāca, sagriezu tikai roku. Tāpēc izvēlos mālu. Māla māksla, forlēt. Bet stikla māksla ir... Jā, man ir respekts un man patīk arī tas aspekts, ka gaisma ir liels gaismā ir spēks un gaismā, tumsā, kā tas izspīd cauri, gaisma ir viss. Nu, izvēlkot esenci, saprot, ka stikla māksla ir spēks. Stikla māksla ir spēks, Valdi. Paldies tev. Uldi, ko tu domā par stikla mākslu? Es domāju, stikla bumbiņās, stikla sievietes, vāzītes, krūzītes, viss mums patīk. Nākiet uz izstādi! Paldies! Paldies, Uldi! Agne, ko tu domā par stikla mākslu? Tā ir ļoti skaista, fantastiska māksla. Savu dvēseli var parādīt caur stiklu. Skaidrs, paldies tev! Jā. Ko jūs domājat par stikla mākslu? Es par to nekā nejēdu. Vispār nekad neko? Nav redzēts nekur? Nē, redzēts ir visu. Tas izstrādāja visu, bet nē, man tas... Nav tas? Nē. No mākslām, kas te jums patīk, Slava? Māksla nekas netīk. Nu tāds, ja? Es lauzu par cilvēks esmu. Nu, bet kaut kā jau vajag kultūru bagātināt. Nu. Sirdi, kā saka, pabarot. Nav, ja? Tad... Nē, tā. Māksla nav mans. Man ir brālēns, kurš ir mākslinieks. Ja? Viņš pat ir mākslas. Akadēmija. Laukās profesors. O ko tu viņu sauc? Usas. Kā? Usas. Labi, skaidrs. Paldies jums. Elīna, ko tu domā par stikla mākslu? To es arī domāju. Skaidrs, paldies tev. Labdien! Ko jūs domājat par stikla mākslu? Par ko? Par stikla mākslu. Kas tas tāds? Nu, mākslas stikla. Neesat dzirdējis nekad? Nekad. Laima, ko tu domā par stikla mākslu? Es domāju, ka stikla māksla lauž gaismas robežas dažreiz. Un vispār man liekas, ka stikla mākslā ir milzīgs potenciāls. Vēl nerealizēts potenciāls, ka tur vēl var tik daudz ko izdomāt. Un vajag tikai maukt. Skaidrs. Paldies tev. Labdien! Labdien! Ko jūs domājat par stikla mākslu? Nezinu. Что вы хотели? Nē, ko jūs domājat par stikla mākslu? Nezinu. Skaidrs, paldies. Par ko? Oto? Jā. Ko tu domā par stikla mākslu? Manuprāt, viņi nav pietiekami daudz redzami, viņi nav pietiekami daudz pārstāvēti, un redzot viņus teikt, tur tiešām ir brīnišķīgas lietas, ko var apskatīt, bet ir sajūta, ka nepietiekami daudz cilvēki to redz kā mākslu, manuprāt. Skaidrs tev, paldies tev. Ko jūs domājat par stikla mākslu? Es nezinu, es nedomāju par tādu. Vispār nedomājat par stikla mākslu? Nē. Ko jūs viedoklis kaut kāds jums ir?
Stikla izstrādājumi man patīk, jā, vāzes un trauki dažādi. Skaidrs. Bet citādi laikam ne. Skaidrs, paldies. Ansi? Jā. Ko tu domā par stikla mākslu? Man liekas, stikla māksla ir lielisks mākslas veids. Tāpēc, kad viņš ikdienā mums katru brīdi visu laiku ir klātesošs. Stikla māksla ir caurspīdīga, tāda transcendentāla būtne, kas visu laiku mūs ir klātesoša gan vizuālās mākslas veidā, gan arī dažādos veikalos, jeb mašīnās, visu laiku, arī telefonā. Tev arī man brillēs, kur ir stikls. Man arī. Tāpēc stikls ir vienmēr klātesoša būtne, tāda mākslas parādība, kura dažreiz tiek novērtēta par mazu. Paldies tev, skaidrs. Ko jūs domājat par stikla mākslu? Neko domāju. Vispār neko? Neko. Skaidrs, paldies. Tie ir kaut kāda aizdoma. Par ko tu runā? Par laivu, kur ir priekš, kur aizmuguras. Priekš ir tev aiz muguras. Aha. Laiva. Tad es redzēšu, ka braukt ar atspīdumu tavās acīs vieni. Nopietnais jautājums vēl joprojām nebija. Jā, pareizi. Ko tu domā par stikla mākslu? To pašu, ko visā pārējā mākslā. Šitie te, izņemot to, ka stikla mākslai vajag iespējas bišķi vairāk temperatūru nekā keramikai, man tādas aizdomas. Par cik grādiem tu viņiem vajag? Nevis vairāk, bet mazāk, man liekas, ne? Kaut kā tur bija tas, ka keramika tu varēja izcept arī ar malku. Malkas krāsnī. Un stikla mākslai tur ir tā, ka tur ir bišķi vairāk vajag to virtuvi, nu, tā kā bišķi indīgāk to virtuvi, lai tu varētu vispār tikt pie stikla mākslas. Bet man ļoti patīk bildēt stikla mākslu, jo viņa parasti ir diezgan caurspīdīga. Labdien! Ko jūs domājat par stikla mākslu? Stikla mākslu? Neko? Skaidrs, paldies. Santa? Jā. Ko tu domā par stikla mākslu? Stikla māksla ir cimperlīga. Ar viņu ir jājūt un nevar kā ar citu materiālu, viņš ir jāsaprot. Tā kā ar džekiem? Nu, palielam jā. Skaidrs, paldies tev. Ko jūs domājat par stikla mākslu? Par stikla mākslu? Man šķiet, ka tas ir ļoti skaista māksla, jā, jo tur īpaši vajag redzēt un pareizi visu, nu kā. Jo man šķiet, ka stikls arī ir dzīves materiāls, jā, jo ļoti grūti uztaisīt viņu visu. Labi, skaidrs. Jā, ar enerģiju, jā. Nu jā, tur ir vajag. Cilvēka enerģiju, jā, tas ir, baigi sarežģīti to darīt visu. Skaidrs. Paldies jums. Lūdzu. Guna? Jā. Ko domā par stikla mākslu? Es domāju, ka stikla mākslai vajag telpu, jo īpaši Rīgas apkaimē. Skaidrs, paldies tev. Ko jūs domājat par stikla mākslu? Es kaut kā neesmu iedziļinājusies stikla mākslu. Pat jums, tā droši vien ir skaista. Es domāju, ja dažādas dizainus taisa skaisti, kāpēc ne? Bet kā māksla? Var arī būt, jo ne jau katrs to māk izdarīt. Katrs to māk pats. Jā. Tad jums patīk vispār, jā? Jā. Labi, skaidrs. Mārtiņ, ko domā par stikla mākslu? Vajag plīstoši. Uzmanīgi jāstrādā. Skaidrs, paldies tev. Ko jūs domājat par stikla mākslu? Par stikla mākslu tas ir kaut kas apbrošs un tā savādāks nekā parasti cilvēki, ko dara. Skaidrs, paldies. Lūdzu. Reič, ko tu domā par stikla mākslu? Tur jau jāmācās, tur jau nav vienkārši. Tas skaidrs, bet ko tu domā par viņu? Normāli? Jā, ko tu domā? Tā ir. Forši. Labdien! Labdien! Ko jūs domājat par stikla mākslu? Neko
Pilnīgi neko? Neko. Nevienu domiņu nesat Nē, ielēdis? nē, nē, nē. Nekad? Labi, viss skaidrs, paldies. Pavla, ko tu domā par stikla mākslu? Es domāju, ka stikla mākslai ir liela nākotne. Viss. Labdien! A, ko jūs domājat par stikla mākslu? Ko? Par stikla mākslu. Es neko nedomāju. Neko? Es domāju tikai par būciņām. Arī labi. Nu, es arī padomāju. Jā, labi. Skaidrs, paldies. Rasa Roze, ko tu domā par stikla mākslu? Stikla māksla, tas ir lieliski. Visiem vajag stikla mākslu, studējiet stikla mākslu, taisiet mākslu. Viss ir lieliski. Skaidrs. Paldies tev. Ko jūs domājat par stikla mākslu? Es to atbalstu, man tas interesē, tas ir baigi labi. Skaidrs, paldies jums. Inta, ko tu domā par stikla mākslu? Visburvīgākā māksla pasaulē. Paldies tev. A, ko jūs domājat par stikla mākslu? Neko nedomāju. Nedomāju, jums patīk, ja nepatīk? Nepatīk. Nepatīk stikla māksla? Skaidrs, paldies. Aleksandra, ko jūs domājat par stikla mākslu? Pirmkārt, ko es varu pateikt, man ļoti grūti strādāt ar stikla māksliniekiem. Grūti. Zintā, mūsējas meitenes, ar kuriem mēs šeit strādājam, ja, viņi sauc mani par perfekcionistu. Ja. Es tā sapratu, ka ir balta līnija, melna līnija un taisna līnija. Ja. Un man ļoti grūti iet uz kreiso, uz labu pusi un pieņemt kaut ko tādu, nezinu. Un varbūt tieši tehniskie momenti ir, ja, ar stiklu grūti strādāt, ja, bet 50-50, 50 uz 50%, ja, ar stikla māksliniekiem interesanti strādāt. Principā es katru reizi, kad viņi brauc pie mums, es skatīju kā tieši sev kā izaicinājums kaut kāds, ja, un es tā paskatīju uz skicem un domāju, Saša, tu uspokojся и спокойно. Un visu laiku man ir prieks, ja nākamajā dienā, kad mēs izņemam no atradīšana krāsnī izstrādājumus, ja, es tā uzreiz uz seju skatīju. Un ļoti bieži es redzu, ka apmierināti cilvēki, tas ir galvenais kritērijs. Ja. Labi, paldies tev. Jā. Ko jūs domājat par stikla mākslu? Skaidrs, paldies. Ieva? Jā, ko tu domā? Čau. Ko tu domā par stikla mākslu? Par stikla mākslu kā Latvijā vai kā pasaulē, vai kā tu to domā? Nu, vispār, ka... Nu, visu to labāko, nu. Kosmosā vai es nezinu? Kosmosā. Nē, visu to labāko. Pudeles mums ir, lampas mums ir. Nu, jā. Nu. Nē, tas viss ir labi, tas viss ir nepieciešami. Nē, es domāju par to, ka līdzīgi kā keramika, stikls, viņš ir funkcionāls, vai ne? Un līdz, ko stikls sāk imitēt tā kā stāja mākslu, man liekas, tur sāks kaut kāds problēmas. Man tiešām tā šķiet. Un līdzīgi tā ir ar keramika. Vai arī tad ļoti pārēj tā kā jau ļoti augstā līmenī. Nu, man liekas, ka vienkārši stikls, ja viņš ir inteliģents, tad ir brīnišķīgi. Skaidrs tev, paldies. Paldies. Labdien! A, ko jūs domājat par stikla mākslu? Stikla mākslu. Par stikla mākslu skaisti, viss skaisti. Skaisti viņa? Nu, jā. Skaisti. Nu, patīk. Bet patīk, tev patīk, jā. Bet kas jūs gribējāt? Neko. Nu, skaidrs. Labi, paldies jums. Dāvi, ko tu domā par stikla mākslu? Par stikla mākslu? Nu, stikla māksla ir māksla, kur aizmanto stiklu. Bet ko es domāju par stiklu? Nu, stikls...
Stikls ir, man liekas, vienīgais materiāls, kurā tu vari iedziļināties. Dziļi? Nu, cik dziļi tu vari, cik dziļi tev uz prāstu atļauj. Tev patīk dziļi? Man patīk dziļi. Paldies. Labdien! A, ko jūs domājat par stikla mākslu? Neko. Kas tā lieta? Nu, nav, ja nekas. Labi, paldies. Gunta, ko tu domā par stikla mākslu? Vai domātu, ir jāuzvelk brilles par stikla mākslu? Materiāls stikla mākslā visticamāk diktē noteikumus, valdzina ar savu trauslumu un savu asumu. Viena nepareiza kustība un tas ir beigts. Skaidrs, paldies tev. Labdien! Arni, ko tu domā par stikla mākslu? Ikdienā vispār neko nedomāju. Bet nu esot šeit, es vismaz redzu to, ka tā ir kaut kāda dzīve ārpus šī te utilitārā, praktiskā pielietojuma. Nu, un, jā, var teikt ļoti mainīgi. Tāda trausla nedroša, viņa tomēr ir, jā. Es domāju, viņai diezgan sarežģīti ir. Tā ziņā līdzīgi kā fotogrāfijai. Lai gan viņa, manuprāt, ir kaut kas ļoti atšķirīgs no fotogrāfijas, lai gan tur arī fotogrāfija bieži mēs uztveram kā tādu ļoti kaut ko utilitāru. Un tad arī stikla māksla, nu, tas krūzes, vāzes, tas arī viss, jā. Fotogrāfija arī, nu, tad mani tur nofočēja, tas arī viss. Bet, nu, redz, ka tas var būt kaut kas arī vairāk, jā. Nu, smags ceļš, jā, visiem šitiem stiklam. Nu, šiem var nodzerties viegli, lai es nezinu, depresijā aiziet. Skaidrs tev, paldies. Labdien! A, ko jūs domājat par stikla mākslu? Ui, nav laika. Galīgi nav, ja? Skaidrs, paldies. Amanda, ko domā par stikla mākslu? Stikla māksla ir radošs process, kurā ik viens var izpausties pēc savām labākajām vēlmēm. Skaidrs, paldies. A, ko jūs domājat par stikla mākslu? Optika jau ir savu veidu stikliņš. Nu jā, tā ir. Tad pa mākslu kā tā? Kā tāda. Vispār, nu jā, ir ļoti smuka, tad man patīk. Man vāzes patīk, viss kaut kas no stikla mākslas. Pūstās vāzītes par šo? Jā. Un roku darbs, kas ir tas. Skaidrs. Paldies jums. Robčik, ko domā par stikla mākslu? Ļoti labi. Ir īpaši tava. Bet, nu, vispār? Nu, ko glāzes labas sanāt? Skaidrs tev, paldies tev. Ko tu domā par stikla mākslu? Skaidrs, paldies. What do you think about glass art? Glass art is not special art. There's no glass art. There's art. And sometimes you make it of the material glass. So the whole phrase glass artist is very young and I don't like it. You don't have a stone artist or a wood artist or a clay artist. It only happened since the 70s, from the next century. Because before they were all making tableware or something like that, but no free forms in glass. Michael, what do you think about glass art? I've always liked looking into a deep well. I like the transparency, the opacity. I like the way the glass. See, this sucks. I can't do this. Thank you very much. Yeah, you're welcome. What do you think about glass art? Glass art is a very interesting subject, you know, and not everybody can do that. Very professional person who really have good knowledge and they do that. And it's very nice. I would suggest people to come have a look in your art gallery. Why not? Thank you very much. No worries.
welcome. Robert, what do you think about glass art? It breaks. Is that so? You can glue it. Thank you very much. Carlitos, what do you think about glass art? I believe it's a beautiful art, and I guess I would like to try it. Okay, thank you. Ieva, ko tu domā par stikla mākslu? Brīnišķīgi. Stikls piestāv jebkuros laikos. Labi, paldies. Kristīna, ko tu domā par stikla mākslu? Krāsaina un caurspīdīga. Skaidrs, paldies. Ingūna, ko jūs domājat par stikla mākslu? Mulsinoša māksla. Ļoti atraktīva un adrenalīnu rosinoša. Skaidrs, paldies. Ko tu domā par stikla mākslu? Ko tu domā par stikla mākslu? Es par stikla mākslu nedomāju. Par ko tad tu domā? Es ne par ko nedomāju. Klau, ko tu domā par stikla mākslu? Kas var būt gan skaistāks par stikliem? Ja jūs pastītos uz visām tām vitrāžām, neviens glaznotājs tādu spožumu un skaistumu nespēja panākt. Skaidrs, paldies jums! Ivariņ, ko domā par stikla mākslu? Stikla māksla man patīk. Cilvēki, kas šeit nāk, braukuši un taisījuši savus darbus pie mums darbnīcā, viņi ir radoši, man patika, bija interesanti. Paldies tev! Labdien! A ko jūs domājat par stikla mākslu? Neko man nevajag piedāvāt. Es esmu aizmirst. Netrauciet man uzstrādāt. Ko tu domā par stikla mākslu? Skaidrs, paldies!